Labvakar! Vārdi, ka katra jauna latviešu filma, kas iznāk uz ekrāniem mūsu valstī ir notikums, jau kļūst par klišeju. Taču režisora Aika Karapetjana filmas Cilvēki tur gadījumā tā gluži nav klišeja, jo viņš vēl pirms filmas pirmizrādes ir kļuvis par vienu no visvairāk intervētajiem režisoriem un šķiet nav tādu jautājumu, uz kuru viņš nebūtu atbildējis. Filma ir izraisījusi sabiedrībā viļņošanos, bet vai tā būs izraisījusi arī domāšanu? To mēs redzēsim. Ar mediju palīdzību saceltajā troksnī par krievu valodu, kas skan no ekrāna filmā, kas tapusi par Latvijas naudu, gan krievu, gan latviešu kopienu pārmetumi režisoram nomelnošanā, nesadzirdēts paliek arguments, ka šis ir, lai gan inscenēts, taču patiesi Latvijas mūsdienu dzīves nogrieznis. Tie, kas apgalvo, ka vārdarbības un izmisuma pilnus likteņus sev blakus nav redzējuši, vai nu izliekas, vai tiešām ir akli. Režisors arī piekrīt tēzei, ka cilvēki Latvijā nav pieraduši redzēt sevi, savas dzīves reālijas uz kino ekrāna. Dīvaini, ka tādu pašu problēmu izklāstu teātra nosacītībā skatītāji pieņem tīri labi. Viņi vairāk grib redzēt par kaut ko tādu, kas nav saistīts ar mūsdienām. Jo tas mūsdienas ir pārāk daudz problēmas ir mūsdienās. Draugu Jāna un Krekera gaitas, kas lejupejošā spirālē ved arvien dziļāk noziedzībā, jo neko jēdzīgāku ar savu dzīvi viņi nevar, negrib un prot darīt, ar latviešu spēles kino neraksturīgu iekšēju spēku un ticamību izdzīvo divi jauni Pēterburgas aktieri, kuriem šī ir debija lielajā kino un kuriem tāpat kā režisoram attiecības ar rajonu bijušas pastarpinātas. Principi, ja был как сказать, по ту сторону баррикад. Es biju barikāžu otrā pusē no sava varoņa. Parasti es biju tas, par kuru šādi cilvēki ņirgājās. Tas, kuram atņēma telefonu? Jā, tāpēc man bija interesanti, tāda radoša atriebība. Такая творческая месть. Я даже приехал к вам в этот Пурчик и посмотрел и подумал, что нахожусь у нас в Купчино. Kad aizbraucu pie jums uz Purčiku, domāju, ka esmu pie mums Kupčinā. Mums arī ir tāds krimināls rajons. Es, protams, nekad telefonus neesmu laupījis, bet gribot, negribot, esmu bijis šādu notikumu liecinieks. Ja ne mani, tad manus draugus ir klapējuši. Man ar to nekāds sakars nav bijis. Es biju labs bērns. Я к этому отношения не имею, я как бы хорошим ребенком рос. Taču vide ir pietiekami kolorīta, lai būtu lipīga un iesūktu sevī. Это же люди, которые все время играют в жизни. Tie ir cilvēki, kas dzīvē visu laiku spēlē. Huligāni un tā tālāk ir ļoti harizmātiski cilvēki. Viņi ir interesanti, neapspriežot to, cik viņi ir negatīvi un tam līdzīgi. Gluži pa purnu pēc tam kādam negribējās sadot, bet drīzāk kaut kāda iekšēja neirastēnība bija, no kuras nevarēja tikt vaļā. Pilnīgi cita reakcija uz visiem dzīves notikumiem. Piekrītot, ka Latvijas kino pašlaik ir ļoti zems prestižs, Aiks Karapetjans uzskata, ka to var celt tikai ar augstu kvalitāti, kurai tehniski perfektie cilvēki tur ir labs piemērs. Pirmizrādē zāle, protams, bija stāvgrūdām pilna. Pašausmināties patiks arī intelektuāļu publikai, bet ko domāt filmas varoņiem līdzīgie, ja to redzētu un vai vispār gribētu redzēt? Visiem bija ļoti interesanti, tāpēc rīt no šī kinoteātra nekas pāri nepaliks. Viņam pateiks, ka šitādi džeki tikai tur nedzīvo. Bet, protams, ka būs kritika, un esmu jau gatavs pie tā visu. Bet vai viņi atnāks un apskatīsies? Nē, viņam būs nauda, es domāju, ka viņi atnāks vai gaidīs torrentus. Filmas trumps un skatītāja provocēšanas līdzeklis ir patiesums, kura dēļ darba tapšanas gaitā filmētāji gan dabūjuši ciest, gan piedzīvojuši jautrus brīžus. Reizēm cilvēki nesaprata, ka notiek filmēšana, un mēs bieži cilvēkus izjokojām. Stāstījām, ka notikusi slepkavība un atbraukusi televīzija. Kad filmējām no attāluma, kā mēs sitam vienu puisi, vecmāmiņa pa logu kliedza, kas te notiek, saukšu policiju. Vai, kad zagām mašīnu, 3 reizes sauc policiju, jo domāja, ka tas notiek pa īstam. Vai gribas uz kino ekrāna vēl sakāpinātāk
labāk redzēt to, ko tāpat var skatīt trolejbusā uz ielas vai pagalmā, jāizlemj katram pašam. Taču cilvēki tur, amatieris, seržanta lapiņa atgriešanās un kolka kūla ir viena koka augļi, kas pieaugošā kvalitātes progresijā veido jauno latviešu kino, kuram seko arī savs skatītājs.